Re, viss ēters ir te! Viļānos pieņemts lēmums aicināt iedzīvotājus līdz vasarai novietot jaunas paskastītes pie sava privātīpašuma vai atjaunot esošos kopējos paskastīšu punktus tā, lai tie būtu atbilstīgi drošai sūtījuma saņemšanai. Daļa iedzīvotāji esošos kopējos pasta sūtījuma saņemšanas punktus vērtē kā pagājušā gadsimta mantojumu, kaut gan daļa no tiem pilsētas vidē vairs nav piemēroti. Viļānu pilsētas un apkārtējo pagastu ielās līdz pat šai dienai ir saglabājušies Padomju Savienības laikā ierīkotie kopējie paskastīšu punkti. Lielākā to daļa gan ir ļoti neapmierinošā stāvoklī. Paskastītes ir sarūsējušas, novietotas uz nestabila pamata vai pat zemes, kā arī tās nevar aizslēgt. Lai situāciju uzlabotu, Viļānu apvienības pārvalde aicina iedzīvotājus jau tuvākajā laikā uzsākt paskastīšu labiekārtošanu vai nomaiņu. Uzrunātie viļānieši līdz šim gan neko par to nav dzirdējuši, tomēr piekrīt, ka savu laiku esošās paskastītes jau ir nokalpojušas. Viņas jau neslēdzas ciet, piemēram, es atnācu uz šito māju, man jau nebija atslēgas, man iedeva paskastīti. Nu, ja es tur kā prāto ar akmeņiem tur uzliku, lai nenogāstas. Конечно, в настоящее время надо было бы какие-нибудь потайки. Protams, mūsdienās vajadzētu kaut kādas modernākas paskastītes. Varbūt pat katram sava būtu vajadzīga, bet tad atkal pasniekam vajag pie katras mājas piebraukt. Tas arī nav rentabli. Sākotnēji Viļānu apvienības pārvalde ar lūgumu sakārtot kopējos paskastīšu punktus rakstiski vērsās pie uzņēmuma Latvijas pasts. Uz to tika saņemta atbilde, ka atbilstoši ministru kabineta noteikumiem tas neietilpst Latvijas pasta pienākumos un iedzīvotājiem būs jāver vaļā savi maciņi. Ik pa laikam mēs saņemam šādas vēstules ar prasībām, kaut kur nomainīt paskastītes. Patiesība un fakti ir tādi, ka katrs paskastītes īpašnieks pats ir atbildīgs par tās stāvokli, par tās pareizi izvietojumu, par to, lai korespondents tajā ievietot būtu droši. Šos paskastes vēsturiski ir izvietotas dažādos īpašumos, jo varbūt privāti īpašumā, kūpi īpašumā. Šajā ziņā arī ir daudz neskaidrību. Mēģināsim ar iedzīvotājiem komunicēt, arī likt paziņojumus šajās pat paskastēs, lai tiek sakārtots. Un mēs jau jūtam, ka būs nepieciešams arī no mūsu puses palīdzēt iedzīvotājiem. Šobrīd iecerēts, ka kopējo paskastīšu punktu labiekārtošana un atjaunošana vienotā stilā jāveic līdz šī gada 1. Jūnijam. Tam sekos to izvērtēšana. Kā ierosinājums arī, lai paliek tas pats dzelteno krosa un izveidota tiks komisija, kas līdz 1. Jūnijā vai tū tam darba dienas datumam apsekos, un ja šī paskaste neatbildīs šim mūsu uzstādītajiem notiekumiem, lai, ka ja ir sakūpta uz taisna pamata bez rūsas nokrosota, tad mēs jau atstosim, ja tā nebūs, tad tiks demontētas. Pilsētvidi degradējošas paskastes ir problēma visā Latvijā. Uzņēmuma Latvijas pasts adrešu reģistrā kopumā fiksētas vairāk nekā 1 miljons adreses, no kurām aptuveni 50 tūkstoši adresēs ir salaustas un korespondences drošai ievietošanai nepiemērotas paskastītes vai to nav vispār. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.